No 27. marta Svedbank klientu apkalpošanas centrs Madonā būs slēgts. Nepieciešamie bankas pakalpojumi būs pieejami digitāli vai tuvākajā Svedbank filiālē, piemēram, Jēkabpilī. Savukārt neskaidrību gadījumā madonieši varēs zvanīt uz Svedbank konsultāciju centru, kas pieejams 24 stundas diennaktī. Kā uzsver Svedbank filiāļu tīkla vadītāja vietnieks Aivis Mitenieks, klienti arvien vairāk izmanto iespēju kārtot naudas lietas internetbankā, ne filiālē uz vietas. Tādēļ pieņemts lēmums filiāli slēgt. Būtiski, ka iemaksas un izmaksas bankomāti pilsētā būs pieejami arī turpmāk. Atsaucoties uz iedzīvotāju jautājumu, vai šobrīd ir pamats satraukumam un kas notiks ar tiem iedzīvotājiem, kuri internetbanku neizmanto, izteikt viedokli lūdzām Madonas noda pašvaldībai. Tas ir skaidrāms ne ar to, ka varbūt Madonas nodas kaut kādā ekonomiski nebūtu izdevīgs un nav spējīgs varbūt un bankai tad nav izdevīgs šajā reģionā būt, bet tas ir reiķinās ar to, ka bankas fiziskā klātbūtne dažādu naudas darījumu šodien nav nepieciešama, jo skaidrs naudas norēķina ar katru dienu mums paliek mazāk, un principā mēs to visu varam izdarīt arī caur internetu banku. Protams, paliek jautājums, ko darīt ar tiem klientiem, kas varbūt līdz šim ir tīri fiziski apmeklējuši banku, tie var vecāk gājumi cilvēki, varbūt ar internetu banku nevar darboties. Mēs esam ar to, tad notvadība ir pārunājusi par to, ko tad darīt ar šiem. Apmēram tie ir kādi, es nekļūdos, kādi 500 klienti, kas ir uzskaitīts. Tādēļ Madonas noda pašvaldība sadarbībā ar Svedbanku un novada bibliotēkām visiem interesentiem piedāvās seminārus, lai plašāk izglītotu par internetbankas iespējām un ērtākajiem veidiem, kā izmantot bankas pakalpojumus datorā vai mobilajā tālrunī. Šeit ir tieši domāts arī par to, ka bankas pārstāvi dosies uz mūsu bibliotekas, tiksies ar biblioteku vadītājiem, un tad viņam dos instrukcijas, instruēs, varbūt, kas te viņam būtu jādara un kam jāpievērš uzmanību šādās te banku operācijās. Jā. Tā kā mēs pārējām uz virtuālo naudu, lēnām pie tā jāpierot, lai kam būs jāiemācās arī. Vairāk informācijas par izglītojošajiem semināriem sekos drīzumā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.